Šī ir Annas Kolka skola un es esmu Edgars Neilens, dārznieks, arborists. Es esmu Indra Ledera Vītuli, ainava arhitekta. Šodien mēs parunāsim par Babītes vidusskolas, ekoskolas 31 izaicinājumu. Mūsu izaicinājums būs šāds. Iedomājamies visu planētu Zemi vai tikai Latviju, tad Latvijas apaugums ar kokiem vienmēr ir bijis lielāks nekā viņš ir tagad. Un mēs, cilvēki, tāpat kā vispārējā dzīvā radība, ir pieredusi pie šī koku radītā maksī vai mikro klimata, kurš veidojas gan zemkokiem, gan viņiem blakus. Tāpēc tas, ko mēs varam izdarīt, mēs varam palielināt katrs sava ģimenes vai dzimtas īpašumā palielinot koku skaitu. Un kā to mēra ir aitrī, kuru var redzēt, izmērīt, tā ir tā tiem, kas ir tādi cītīgāk, var apskatīties, ka visā pasaulē jūs varat izmērīt koku nosegumu. Un nav svarīgi, cik daudz jums tie koki ir, var sastādīt simtiem kokus, kuri ir maziem vainagiem, bet svarīgi ir izmērīt koku nosegumus. Zari plaši lieli ar ļoti daudz lapām. Tāpēc jūs katrs savā grundzgabalā īpašumā, ja sasniegtu 50% nosegumu ar koku vainagiem, būtu izdarījuši lielu darbu mūsu visas, Latvijas un planētas labā. Šis ozols ir tik pat vecs kā es, un tādu iestādot mēs uzreiz būtiski izmainīsim gan jūsu dārza vai apkaimes zaļo masu. Bet esam reāli. Jā, Edgar, esam reāli. Šis ir kociņš, kuru jūs varat nopirkt kokaudzētavā un iestādīt savā dārzā. Tas tāds labs izmērs, ko viens cilvēks var pacelt, samaksāt, ielikt mašīnā, atvest mājās. Kokaudzētavas ir īstā vieta, kur pirkt kokus, un tādas Latvijā daudz. Latvijasstādi.lv varat iet, izvēlēties, kādu nu vēlās. Protams, ir gan koki, lielauguma koki, tas, ka ir stādiņš ir masiņš, tik un tā var izaugt liels, rēķiniet, un tur Indra Kainu arhitekts varētu pateikt pāris atziņas. Vienmēr izvēloties koku, vajag vispirms papētīt, cik liels viņš izaugs. Tad jūs apskatāties savā dārzā, vai jums ietilpst koks, 1, 2 līdz 3 noteikti var ietilpt, bet jāskatās nākotnē, cik viņš izaugs liels, lai viņš nejauk vados, nogos, kaimiņu žogos. Un nav virsū gāzesvadam, ūdensvadam vai kādam superdārgam internetu kabelītim. Jā. Bet katrā dārzā ir nepieciešams vismaz viens koks. Un lielā auguma koks. Ozols, liepa, kļava. Mēs par tādiem kokiem. Jā. Kas pilda funkciju, kas neļauj sakars planētai Zeme, Latvijai un jūsu īpašumam. Kokaudzētājās ir daudz dažādas sugas un ģintis. Dendroloģiski reti, interesanti koki. Tīstīmā, kokus var sadīt arī parastos. Respektīvi parastais bērs, kļava, ozols, liepa, kas auga parastojas mūsu mežos. Mūsu likumi ļauj rakt kokus uz savu graumalā zem elektrolīnijām, jo viņas tāpatās nolīdzinās. Vai arī ir sauguši ļoti cieši, kā šeit ir kļavas galā, tik un tā visas neizdzīvos. Un par mazāko apakšā neizturīgāko ir to, kas ir nomāktākā. Mēs apduram saknes, atkāpjotos kādu gabaliņu nost. Un tik daudz, cik varam izcelt, izceļam ārā un mēģinam zemi nenobirdinot. Op, šādu aizvest mājās un iestādīt. Šis ir kļavas stādiņš, kurš arī labi augs. Kokaudzētā jūs varat nopirkt kādu šķirnes kļavu, šī būs parastā kļava. Kļava ir diezgan agresīva, bet viņa arī ir ļoti izturīga, un ja jūs esat laukos, kur jums nav laika laistīt vai kā citādi rūpēties, kļava ir izturīgs koks, rudenī skaists, lielām lapām, platām, cepot maizīs var paklāt apakšā. Labs stādiņš, labs darbiņš.